Extra happy, Rodrigo, Apple, go, Ido. Extra happy, anyhow, I don't know if I'm spelled it, because we bought this. Nu, ko šodien sadarbībā ar Baltijas e-sporta līgu izaicināšu uz divām spēlēm, tātad pirmā būs NHL, otrā rallijs, Rodrigo Ābola. 6. aprīlī sāks atkal Baltijas e-sporta līgas trešās sezonas tiešraides. Un tāpēc skaties, kā mums arī spēlē. Jā, un tā kā tas ir tiešraidē, bet 1. un 2. jūnijā Hypertonā var nākt dzīvē atbalstīt mūsu visus e-sports vaigas. Tā ir kā? Es nespēlēšu, bet tur būšu. Tā mums tūlīt būs, jo es domāju, ka ir labāk NHL. Nu tā, man ir rallijs, es zinu, ka iekšā uzreiz, bet... Rallijs ar tēti spēlēju, maz bija. Tā kā maz bija? Jā. Tu jau tagad arī īpaši baigi liels, nē, es sapratu to, ka tu esi 96. gads. Jā, es arī esi 96. gads, ir prieks iepazīties, mēs esam viena gada. Cik jūs gadus kopā jau bijāt metni 4? Tagad ir 5.5. 5.5. 5.5? Pazīstam, mēs vispār esam, ka mums bija 7-8. Nopietni. Jā. Skaties! Tieši tā! Tas nozīmē, ka varbūt es savējo, ja īstenībā esmu saticis. Jā, pazīsti viņu! Viņa kaut kur man jau bija. Viņš čurājas palērs garā! Jā, mēs kopā čurājas vilkas tev. Es ar viņas brāli spēlēju hokeju vienā komandā. Tad es atceros, mums ir viens brauc. Nu, ja viņa brāļa brauc, tad mēs spēlējām tur buvišu. Mēs tur kaut ko ārā sētā metējām buvišu, tad viņa bija mūsu žūri. Un tad tur vēl ir bildi, bet nu, mums... Es ceru, ka datorā viņa atradīs, es viņa mājā atradīju mūziku datoru, kurā bija bildi, kur mēs virbi valkam viņu brāžiņš. Tēdiņi, varbūt gadi. Mēs ārā priekšā rindā esam viens par otru. Mēs skatos un es nestos ar sirsniņu atceļām. Es skatos, es tev fluņās iznīcināšu. Es domāju, arī bija končinglūtas šitā īpris spēle. O, paldies. Es haļauju. Nē, šitā negribu. Nē, es gribu. A, kas tā ir? Es nezinu, es ieradīju jaunas un paņēmu. Nu, nenormāli, tas tur televizors šeit. Jā, jā, kaut cik tā padās. Jā. Evo, bija labāk. Jā, tev vislabāk. Tā, kāda varētu būt par kontroli, godīs, godīs, nezinu. Tā, pagad. Es pirmo reizi dzīvē spēlēju ar kādu profesionālu hokejus, kurš ir nodraftēts NHL. Lai gan tu nespēlēji vēl, bet tu esi nodraftēts. Jā, jā. Jā, nekā. Es spēlēju ar viņu NHL, aiziet. Hokeja es beidzu pirkumais kopš 16. gada. Neesmu pēršas jaunas, jo viņi visvienādi ir. Pat kvalitāte īsti nemainās? Nu nekas, nu varbūt kvalitāte mazliet mainās, bet tā īsti nekas cits nemainās. Apakaļ, mēs kaut ko daram, ja kāds zaudēt, ja kaut pumpišku tādu? Ko tu grib? O! Ir šķēlēt! Ko tu darīt? Man pagaidām zālē, mūs man viss smaliņas sāp, bet nu es nav attaisnības. Nu pagad, mēs līdz padomājam. Nu varbūt vienkārši klasiski pumpīšu, kā iziet? 10 vai? Kaut kādā 30. 30? Jā. Labi, tad es ceru. Es tikai tev gribu body shot taisīt, bet es... Man liekas, man bišķiņ esmu traumēt, ka pagājušās reizes man baidīt virsā. Man iesiet pirmo golu, bet man tā patās ir laba sajūta. Jo viņš NHL nodarbētēts ir. Tas nav tā, ka man iesiet kaut punču vienkārši random. Jā, tāpēc kādi viņiem būs sajūta, ja būtu otrādāk. Tu līdz būs otrādāji, jūs tikai skatāties. Arķoms iesiet, nav īsi mūs. Man jau stresa to, ka viņš uz 30 pumpēšiem ir svēl. Jā, nu bez zaudēs 30 pumpēšas, jo nav tā tie ir. Aiziet. Bet jūs zinu, man ir monsterīs. Kāpēc tev monsterīs apmastāli? Nē, no treniņiem es divas nedēļas neko nedarīju, tagad atsāk trenēties. Un tagad divas nedēļas neko nedarīju, tad muskuļi ātri parējās. Apāk, kāpēc tu būtu divas nedēļas neko nedarīju? Kas tā? Sezona beidzās gribēt aptika, jā, gribu paļa aptika. Nē, mēs Zviedrijā zaudēju play-offs, tad mazliet tā kā atpūtos, nosvinējām. Tad sākārtos sots naudiņa atbrauc, nosvinēja tā kā Stokholmā, tur es gan nebraku, gribu kauties. Ko es nozīmē? Apaļ, nē. Satraumēju un spēlētājs gribēju kauties. Apagai, viss reāli var dabūt arī 2 minūtes par šo sišanu, es vienkārši eju virsū tev un... Jā, mēs trāpīju, Rodrigo, Apolo, go, Ido. Es trāpīju, NHL, un tad esmu spēlētēm tikko klikvārtas. Sanāk, iemēc. Uzreiz no iemetēm, man bija gatavs. Adidas vai Nike? Adidas. Adidas vai Nike? Nike. Bez viņš basketbols. Nē, tāpēc, ka man ļoti patīk Air Force, un īsmēr es gribētu, ka man būtu ļoti, ļoti daudz Air Force vienkārši. Man bija, zini, kad man bija Nike laiki, man bija Portlandā, es spēlēju. Oregonā, kur trailblazeru. Origo, kur spēlēju? Origo. Pagai, ir Origo vai Oregonā? Oregonā. Ā, zaļā krāsa? Štats, nē, štats Oregonā. Bet viņiem nav zaļā krāsa, pat tā kā, nu kādi iespēju, ka tu mākli, neiesi? Viņiem zaļā, nē, trailblazeru, kur ir.
Koledžē ir zaļa. Jā, zinu, ka Jordan Special Edition tādas botas. Yeah. Oregon's Crazy, tur 20 000 yeah, maksā. Nu, mēs tur spēlējam, un tur pirmkārt nav state tax, tagad nav nodoklis. Aha. Un vēl mums bija tur tā galvenā Nike bāze, jā, un tur mēs varējām tikt, un tad mēs employee store varējām arī tikt, un tur jaunākās botas par $30 arī tikt. Ko tu muldi? Nu nevar būt tik traki. Boda vārds. 30. Jo nav nodoklis un employee stores, tas ir visiem tā kā tas visiem, kam ir, kas strādā teorētiski, tas ir viņu veikals. Ā, nu, tas nav visi apmeklētājiem nemaz. Nu, tā īsti, nu, tur caur kontaktiem tikai tie. Jā. Tas, nu, parasti, kas ir NBA spēlētāji, kad ir Nike, visi brauc uz turien, tā kā skatīties, kas ir jauns. Satika kādu NBA spēlētāju? Nesatika. Bet tu gribēji? Es gribēju lielu satika, bet viņš ir Adidas. Tur bija arī tā Adidas. Man liekas, viņš ir Adidas. Šī izdrukājās baigi. Ā. Tāpēc, Tad tev patīk labāk, stingrāk? Jā, ja tev patīk stingrāk, maini biežāk, bet atkal tad mainīt tā baigas lūgu, bet, nu, tas ir paukšu. Bet man ļoti patīk īstenībā spēlēt šitātad spēles ar tieši tie cilvēki, kas varbūt ar to nodarbojas arī profesionāli. Varbūt man tagad... Ar hokeju vai videospēlēt? Nē, vispār videospēles. Es vienreiz biju spēlējuši to CS, tur par teroristiem man tieši sanāca ar vienu sarunāt. Tas bija super jauta, tikai tāds laiks sketchy moments bija. 5 gadi, jā, mēs kopā esam, bet atradu viņu. Mēs atradām viens otru, mēs tā kā... Viņam jāiet projām, ja? Nē, viņam jāiet ir pie Armanda. Tā kā putbā man bija laiks, ko trenēt. Zini, Oskar Bārķi, vai ne? Ko? Nē, es kopiju viņam es. Pasties! Nu, pasties! Ā, tu jau brauc viss, kur ir 4.42. Tev var likties, ka tas ir sūdīšu zeltās. Jā, vecī. Es tev vietā neiludotu šitajā trasē. Taisam trešo challenge'u Slovākijā, brāt Slovā. Nu ko, spēlīts esmu izspēlējis. Tagad laiks arī bišķiņi, kā saka, pastrādāt un būs jāiet iekšā kadrā. Jā, Armanda Pučas īstā šova, jā, tas bija mans mazais šoviņš blakus studijā, tad tagad jāiet ir pie saimnieka. Pārstās vienkārši, ka tā ir daļa no viņa dzīves, viņa jūtas veselīgāki, gaišāki, viņiem domas labāk raisās darbā. Paskatījies otru pusi, ja man galva norēja. Jā, bišķiņi arī. Lai es apakaļ bišķiņi dabūt. Un tad apsēties, klausies. Nu labi, kas ir tie, kas skrien? Nāc, draudi, nāc. Tomēr apsēties, ka... Kas ir tie, kas skrien? Mēs kā prasām cilvēkiem uz ielām, ja? Bet te virsmi tā izkristalizējies. Bezdarbnieki? Darbinieki? Tas ir tieši tie galvenie, kurus es paspēju nointervēt. Bija cilvēki, nu tas bija pulkstens pēc pieciem. Bija vienkārši pēc darba. Un viņi apvieno patīkamo Lietrīgo, un viņi no darba skatās mājām kājām. Jā, kā saka, tikko bija pie Lielā Armanda ciemos, savu daļu norunāja, un tagad viņam paieties, kā tad veicās Agnetei. Jā, bišķiņi kājiņai tur kurpītē, nu, teiksim. Nu, spies nevajadzētu, ka pirms nospiežās, tas nekad nevajadzētu.
Jo liekas, ka nu lai pieguļ visu, visu foršu un tā, bet ja ir pa lielā kaula noberzīs. Jā. Bet tev dos sodu par to, ka tu griez leņķīšu. Bet nu, lai viņi griež tos leņķīšus tajā trasē, īsāk sako, šodien Arms Gameboy pret Rodrigo Abo, mēs spēlējām NHL, un tad spēlējām arī ralliju. Attiecīgi NHL viņš mani uzvarēja 1-2, un rallijā es uzvarēju viņu pa 20 sekundēm, aptuveni 23 sekundēm. Un mēs sarunājam to, ka trešais challenge tiks pildīts Bratislavā, Slovākijā, ja, maijā, pasaules čempionātā hokejā. Tā kā paldies, ka skatījāties šo video, obligāti uzspied pulks subscribe un tiekamies nākamajā.